Baltijas sieviešu basketbola līgas ietvaros šodien. Jāsaka tā, savā starpā tiksies TTT Rīga un Tallina Ulikola komanda. No pirmie uzbrukumi neveiksmīgām komandām, tagad ātrā pārēja mūsējām un arī Slotera atklāja spēles rezultātus. Nu, skatīsimies, cik šī pasaka būs gara, cik iespaidīga un ar ko tā noslēgsies. Baltijas sieviešu basketbola līgā skaidrs, ka pret Tallinas komandas, pareizāk sakot, bet noteikuma pārkāpums te precīzi metiens Igaunijas pārējām spēlētājām. Man paliek 2 sekundes uzbrukumā Tallinē, bet kļūdās Kulīte, tagad tālāk piespēle Pulverei un vēl 2 punkti. Un baigi Glītei, 4 punkti, 4 punkti arī Pulverei, 4 punkti Sloterei. Krēsliņi. Tiek iespēlēts tuvāk grozam, kas ir Magī pret Kulīti. Kas ir Magī. Un trāpa metien, kas ir Magī. Paliek 3 sekundes. Labi saspēl Tallinu Ulikola un līdz ar pirmās ceturtais beigām vēl 2 punktus kūsta Tallinas komanda. Bet nu pagaidām ir problēmas arī šīs sēdvietas aizpildīt. Bet, nu... Labi, Indriķi vēlreiz nospēlē aizsardzībā, savāc arī bumbu. Pēc tam gan ieķerās tajā pretspēlētāji. Labi, saspēle līdz groza apakšai un viegli 2 punktu Karlīnei Pilāberē. Netrāp nevienu sodiņu krēsliņu, tā kā tas tēma, kas kaut kur ir novirzījies, bet Pilāberi 2 punktus gūst. Pulver, Eglīte no tālās distances un pirmais precīzais tālmetiens šajā spēlē. To trāp baibē Eglīte. Atkal piespiežam pretinietis kļūdīties. Viegli 2 punkti no groza apakš krēsliņai. Mēs plus 30, jā, plus 65. Nu, par kaut ko līdzīgu var pacensties parūpēties arī tagad. No trāpa no tālās distances tikmēr kāda krēsliņai. Pirmais precīzais tālmetiens šajā spēlē. No Tallinu Ulikolu. 10 sekundes uzbrukumā Tallinai. Mētiens no pustālās distances, tas nav precīzs, atlaiksība un Pilāberei. Ātra pārei, krēsliņi no groza apakša, 62-23. Šo ceturtdaļu šobrīd te arī uzvar, bet uzvar minimāli. Pilāberi trāp mētienu. Daudz vēl laika uzbrukumā. Pret Vīto krietni augumā mazāk spēlētāji palikus, bet trāp pāri rokām Birgita Pībura. Izsit bumbu Vītola pretiniecais, sako piespēles priekš. Vītola viena pati un viegli 2 punkti no groza apakša. Paliek 3 sekundes būs jāmet. Nē, tomēr paspēja aiziet garām. Jaunijas komandas spēlētāji metiem gan netrāp, tagad Rozenberga. Ar kreiso roku trāp Rozenberga. Rozenbergai tas negatīvais ir, ka arī kļūdas izceļās 6. Viesos pret Sopronu basketu komandu Eirolīgā. Un Eirolīgā Sopronu basketu. Koster netrāp no groza apakšas. Laba pozīcija bija Kosterē pēc Pīburs piespēles. Vīto. 3 punkti Kristīnē Vītolē. Nu, ir vēl laiks. Var paspēt arī simtiņu sakrāt. Nezinu, vai tas ir ļoti būtiski un ļoti svarīgi. Tā spēlē ātri. Un pie bumbas Eglītes stūrī Pulveri, tālmetiens. Un precīzs metiens Pulverē ļoti pārliecinoši. Riskam piespēl no Kulītes Pulverē. Bija tur priekšā ievai pretspēlētāji. Tagad labi saspēl Pīburai ar Kosteri. Krāstiņa Kulītei. Kulītei 2 punkti ar sodu. Pēc šīs epizodes uzlabojās. Iespējas sasniegt 100 punktus.
100 pret 49. Skan arī aplaus no tribīnēm, ka 100 viņš ir sākrāts. Pīdur Kostarē. Kostarē neprecīzs metiens, atlaikusī bumbu savāk. Pulvers teicis uz priekšu, šī var būt 10. Rezultīvā piespēle. Gribējās pirmos punktus gūt Indriķei, bet tas neizdodas. Un tas, kas mani priecē, 100 pret 49, visi trīs mani mazie uzdevumi ir izpildīti pēdējās minūtēs. 100 punktu sasniegt, zem 50 punktiem ielaisti un ar 50 punktu pārsvaru vismaz uzvarēt. 100 pret 49, TTT Rīga pieveic Tallinn Ulikola komandu Baltijas sieviešu basketbola līgas spēlē.